Un sveiki visiem, es esmu Fif no Laika spēlēt, un šodien mēs spēlējam Side SMP, un priekšā ir uzbūries kalns. Ja jūs skatījāties iepriekšējā epizodi, te vēl nekā nebija, un šajā epizodes sākumā jūs redzat, ka pēkšņi ir kalns. Jūs varat prasīt, ko tu dari, Fif, ar savu dzīvi? Kāpēc tu to dari? Kāpēc tu uzbūvēji gigantisku kalnu? Tas ir tāpēc jau iztās smukāk, vai ne, ka te ir tādā ielā, ja var teikt, nē, labi, tā nebija tā doma, kāpēc uzbūvēju to kalnu, kāpēc tikt izlaskrienu. Es uzbūvēju šo kalnu, jo šeit ir divas fermas iekšā. Viena būs pumpkin ferma, un viena būs kaktus ferma. Kāda kaktus? Es domāju, melonas ferma. Tātad šitās ir pavisam kompaktas meloņu un kaktusa fermas. Kāpēc es saku kaktus, ja es domāju pumpkin? Es nevaru, esmu īpašs. Tad esmu uzbūvējuši šitādu kalnu. Kā es redzu, otrā pusē viņš ir diezgan slīps, tāpēc, ka man nebija īpaši daudz vietas, ar ko strādāt. Es negribēju jaukt ūdeni ārā un te būvēju kaut kādu piekrastu savādāk, kas vienkārši uz slinko variantu piebūvēju bišķiņu slīpāku. Bet šeit, man liekas, iztās diezgan naturāli. Kā jums patīk, es nezinu, man piemēram ļoti patīk, kā iztās šitā viņš iztās dabisks, jau naturāls, dabisks. Varētu tur vēl iznīcināt dažus blokus, pastīsimies, kas sanāks. Vai thieves ir profesionāls. Tūlīt redzēsim. Kā tagad iztās? Nē, tur jāuzliek apakaļ tie bloki ir. Kā tagad iztās? Un servers izslēdzās. GG! Un jā, tad pēc kāda laika esmu uztaisījuši šādu lietiņu. Tad jūs varat prasīt, kas tas tāds ir, Fif? Es mums tūlīt visu paskaidrošu tātad. Šīs ir melonas fermas, divas. Tāpēc, ka es domāju, vienu no sākuma pumpkin fermu un otru melonu fermu, bet diemžēl man nav pumpkin sīdi. Tāpēc es to nevaru izdarīt. Kā jūs redzat, te ir izaugusi melona. Un cilvēkam droši vien, kas ir viss, ko mēs pamanīsim pagaidām, jo es nesmu viņu novācis. Tātad, kā viņi strādā? Tur apakšā ir redstones. Esmu super redstone pro. Fifs redstone pro. Un es vēl neesmu jums kaut ko parādījis. Tātad, tad jūs pastīsties manu armoru. Pirmais. Un breaking 3, feather falling 4, protection 4, depth strider 3. Un breaking 3, protection 3, 4. Un breaking 3, protection 4. Un Breaking 3, Respiration 3, Aqua Infinity 1, Protection 4. Ah, cik labs armors. Es zinu, man ļoti viņš patīk arī. Tātad, jā, bet pie kā mēs paliekām, tad mēs paliekām pie šīs fermas. Kā viņi strādās, tūt jums demonstrēšu. Nospiešu divas pogas, man nav skaņa ieslēgt. Es pieši jums nospiedīšu vēlreiz, ja jūs dzirdētu to skaņu. Viss tam strādā. Un, rekur nāk, var redzēt, melons nāc. Tajā pusē droši vien, ka neviena nebija. Bet jā, tātad. Tur ir hoppers, kas savāca to visu, un šeit nonāk melons. Varbūt jūs pamošu ātrāk, zēj ātrāk ienāks, nē, tā nes tādā šī spēle. Bet jā, tad ir šīs ir divas meloņu fermas, un es nezinu, vai jums rādīju, varbūt nerādīju, bet šeit es uzbūvēju kalnu. Vau, vai ne, jūs varat teikt, Fif, tu esi tik labs būvētājs, tur iepriekš nebija kalns, bet es nezinu, vai jums to rādīju vai ne. Cerams, ka es to rādīju. Labi tad, varbūt arī nerādīju to. Ok, ja es jūs nerādīju, lūdzu. Ah, cik šis seksīgi kalns iztās, vai ne? Man piemēram ļoti patīk, kā iztās šis kalns. Tāpēc jā. Un šeit es neko neesmu īpaši darījis, šeit esmu nomainījis dažas grīdas, uzlicis šitos te potiņus ar kartupeļiem, ne, bet ar tām te. Es nevaru parunāt, šodien nemāk runāt. Tad kā šī ferma strādā, viņa strādā vēl? Hello? Hello? Vai šī ferma vēl strādā? Nesaka, šitā ferma nestrādā. Viņa ir iesprūdusi. Hello? Kāpēc viņa ir iesprūdusi? Ah, nē, viņa tikko kā savāca. Ir jābēg. Viņa tikko kā savāca, es nevis nezināju. Ir fiksi jābēg projām no šeienas. Man ir kāds bloks, ar ko es varu... Jā, ir gan. Šitas bloks. Es nezinu, kāds ir iespējams, ka viņi tik ātri savāca, bet laikam tas notika pa to, laikam vairs nepamanīja. Bet jā, tātad, nekur tā ferma ir, tad mēs noliksim apkārt šo bloku. Bet es jums viņu rādīju, bet es nerādīju, ka viņi jau pabeigta ir un strādā. Kā jūs redzat, šitiem pildās ar nedarvartiem, šeit mēs vienkārši paņemam viņus. Man liekas pietiek ar vienu steku, un reku paņemam viņus un sastādam paši. Jo savādāk es nezinu, kā viņus var iestādīt, man liekas, tā ir vienīgā iespēja, kā viņus var iestādīt. Labi tad, jūs varētu prasīt, ko mēs tagad darīsim nākamajā brīdī. Tūlīt pēc brītiņa. Es domāju sākt celt jaunu māju. Varbūt es nezinu, vai tieši māju, es domāju uztaisīt tā kā stalli priekš zirgiem, jo es biju atradis zirgus, bet ir tāda viena problēma, ka man jūs nav kur bāst. Un jā, pietika ar steku. Tur 63 bloki.
Jā, tad kur mēs varētu būvēt to stalli? Es vēl īsti nevaru izdomāt, kur mēs viņu varam būvēt. Ah, cik seksīgs kalns. Šī kalnā droši vien, ka vairs nebūvēsim, jo šeit tās, šodien te ir viena tā ferma un tur ir otra ferma. Kalnā droši vien, kas negrib būvēt nekādas tādas lietas. Šeit ir diezgan plašs, bet es nezinu, vai es gribu sākt šo visu sākt, nu, apbūvēt, jo es nezinu, kā iztīsies. Plus, mums ir vai nu stallis, vai nu mana tā kā guļamistaba, kuras varēšu gulēt, jo pagaidām... Čš, govis aizvedoties. Es esmu šeit bišķi pagarinājuši to tuneli, līdz šejienei, un šeit sāksies man... Ups. Šeit sāksies mana guļamistaba. Šī vietā, jo reku, te jau ir ārpuse. Nē, tur ir ūdens. Man tur bailiet. Un jā, tad... Pat cik tur jau kaut kur drīz sāksies ārpuse. Es domāju šeit uztaisīt savu istabu, tur būs gulta. Varbūt kaut kāds čests ar armoriem, tā kā svarīgiem un maniem pikeksiem, jo paskaties. Man piemēram tagad ir Ender čestā divi nevajadzīgi pikeks ar vienādiem enchantmentiem. Protams, ka viņi ir vajadzīgi pēc laika būs. Bet tas nebūs tik svarīgi pēc tam. Jo es izmantoju tikai pagaidām vienu. Tad šeit man Iron Miners ir donētojis slime blokus. Kas man notika balsī pēkšņi uzsprāga. Tikai kur viņi ir? Jāatrod, šitā slime balla ir, jā. Man Iron Miners uzdāvināja 8 slime ballus. Tas nozīmē, ka mēs varbūt varam uztaisīt šo durvi, jo šeit ir 8 bloki apkārt viņai. Mēs šo durvi varbūt varēsim uztaisīt šajā epizodē, bet es neko nesaku. Tāpēc, ka es nezinu, kā man ies ar laiku. Tātad, kur ir mana soma? Ender chests, re kur. Es no sākuma biju meklējis visu laiku redstone un gāju rakt. Es nepamanīju, ka man somā ir redstones. Un es šitiem te vēl visu redstone. Tad man bija divi stāki redstone somā. Un es viņus vienkārši nebiju pamanījis. Un es gāju rakties redstones, domāju tieši, ka man ir redstones, bet es pastījos čestos viņa nav. Izrādās, ka viņš bija manā Ender chestā. Un jā, tad, ko mēs varam tagad darīt? Kā jau es teicu, mums ir divi plāni. Vai nu būvēt stalli, vai nu būvēt šeit turpinājumu. Tāpēc es nezinu, ko es īsti darīšu. Skatīšos, ko es gribēju. Kas manai balsī notiek? Vienkārši man aizskrīt balss. Nevar tik daudz runāt. Es skatīšos, kā es jutīšos un ko es gribēšu. Šis govs man vairs it kā nevajag, bet atstāšu, lai no viņām var dabūt pienu priekš kūkām. Labi, tad es dodos strādāt. Fīfs atkal vienmēr strādā. Viņu neliek mieru maziņam Fīfam. Viņš dzīvo okeānā. Viņš vispār grib iet pie saviem vecākiem. Es jums parādīšu Depstrider, tas kurpes. Jā. Tātad vēl Irons man pateica, ka var atrast dažādas lietas okeānā, piemēram, kaut kādi dungeoni. Viņš aizgāja izraidot dungeonu, kurš bija okeānā. Es nezinu, vai viņš domāja to te, Guardian Temple, bet droši vien, ka nē, viņš domāja to jauno modu, ko viņš iebāza. Ar, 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 pagaidām jānovāk bruņas. Ah, nē, es nedrīkstu nedokt visas bruņas nost. Jānovāk šitās. Fīvs atkal jūtās savā dabā. Ar, ar, ar. Pagaid, roņi tieši dzīvo ūdenī. Jā, viņi dzīvo ūdenī. Ar, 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 ar. Viss. Ronis var priecāties, bet viņam jāiet apakaļ uz sauszemi un jāfilmē. Jā, tad es uztaisīju dažas lietas. Pirmkārt, es sapratu, ka šitā vietā vajag beidzot uztaisīt durvis. Tāpēc, kā jūs redzat, es tūlīt jums demonstrēšu, kā viņi strādā. Man tagad internets tāds bišķi lagains, tāpēc arī tik ilgi strādā. Vai arī vienkārši nezinu, kā samazināt delay. Tātad viņi attaisās vaļā, es visu pats domāju, es tur ievietoju T flip-flop, tie, kas zina, varbūt redstone. Un, kad iet prom, tad aiztaisīs. Iet. Atlaises. Iziet tālāk, dar ko gribu čestrūmā. Un kad ej prom, tad aiztaisas. Tas ir profesionāli, kas uzliku dīlai, tāpēc, kad es jums parādīšu kādu figņu. Uzspiedīšu tad. Kā jūs redzat, nē, esmu iesprūdis, nē. Es uzliku wood pressure plates, ja tur rumbas bloku. Bišķiņ tālāk. Vēl tālāk. O. Hello? Iepriekš strādāja. Hello? Hello? Kāpēc viņš nestrādāja? Ok, pamēģināsim vēlreiz. Varbūt man internets lagoja tāpēc. Un uzmetam bloku. Ko? Man iepriekš strādāja, es jums zvēru. Man iepriekš strādāja, ka var uzmest bloku. Ir jāatlaiž obligāti signāls, sapratu. Laikam man toreiz nošļūts tas bloks nost. Nē, tūlīt pamēģināsim vēlreiz testēt. Varbūt tāpēc, ka es uzmetu šitā te, viņš tā kā nošļūts lejā. Labi, tā tad ir jāmet, neko darīt. Bet kā jūs redzat, mans čestrums strādā. GG, 10 no 10 čestrums, tagad viņš ir tupī. Čik, attaisās. Ej darīt, ko grib. Ej prom, aiztaisās. 10 no 10. Tad es tikko kā biju nogalinājis daudz govis. Jūs redzat, man ir pilns čests ar ēdienu, labi, nav viņš pilns. Es arī šitā fermu esmu izmantojis, kā jūs redzat, priekš huīta. Un jā, kā es teicu,
Es gribēju tagad sākt būvēt savējo istabu, ja? Un es, bet es nevaru nekādīgi izdomāt, kā viņi taisīt visu dizainu, ko es taisu, viņi nesmuki ir. Es tiešām nevaru izdomāt, varbūt to mēs izdarīsim kaut kādā livestreamā, padomāsim, kā taisīt šo istabu. Es nezinu, varbūt es arī izdarīšu to livestreamā. Aha, tas ir noslēpums, kad būs livestream, ja? Ja jūs gribat zināt, kad būs livestream, es viņus taisu randomā, tāpēc droši vien, ka jūs nekad neuzināsiet. Nē, jūs varat uzzināt vienīgais no YouTube mūsu, no mūsu YouTube, laika spēlēt punkts. Kom. Nē, es nezinu, ko es tagad runāju. Bet jā, tad, ko es varu darīt tālāk, es īsti nezinu. Es, viens projekts ir nedaudz izkritis, tas ir tā ir mani īstaba, tāpēc, ka es reāli nevaru vairs izdomāt, ko taisīt. Es varbūt vēl padomāšu, bet ja es neko nevaru izdomāt, tad es sākušu taisīt kaut ko. Un jā, tātad es uztaisīju sev šī tādas durvis. Es atceros, ka es teicu, ko vajag istabas plānošu tur. Tas arī varbūt notiks. Es to darīšu, varbūt pat livestreamā izplānošu, kā taisīt istabu. Bet jā, tad mēs šeit atnācām, lai redzētu, ko Fīvs ir Redstone mācējis izdarīt. Tos viss pats taisīju. Diezgan viegli sanāca. Tātad pirmais. Paspēšu demonstrēt. Tātad, ja tas iesprūts iekšā. No, bet vienkārši bloku. Bišķi tuvāk. Vēl tuvāk. Nē, man nesnāca. Tātad šitam blokam ir jānoslīd no durvīm. Story of my life. Tātad re, kur, ja tu iesprostu sevi iekšā, tu līdz jums demonstrēšu. Oh, varbūt sanāks man šoreiz. Šoreiz jāsanāk ir. Ir sanāks. Viņš ir tā kā noslīdēja lejā un viss kārtībā. Un tu tiec ārā. Tātad jā, kā čestrums šitās durvis strādā. Tur ir T flip-flop. Tie, kas zina, kas tāds ir, tie, kas nezin. Ah, vienkārši kaut kāda konstrukcija apakšā. Maģija, tā ir maģija. Šī pusē es nevarēju ielikt tās tos slēbus, tāpēc, ka šeit ir, kā jūs redzat, šeit ir tie tās, ne jau slēbus, bet tie ir pressure plate, un šeit ir slēbi, tāpēc es nevarēju viņus iebāst, viņi neiet virsūs, kā jūs redzat, es spiežu, bet neiet, un tāpēc arī šeit es neuzliku tos te pressure plates, nevar attaisīt no šīs puses durvis, tikai no šīs puses, bet man liekas, tas nekas nav baigt rakst, jo es ieju iekšā, paņem visu, ko vajag, un tāpat eju projām, un tu viņš aiztais esciet. Es domāju, ka tas ir perfekti priekš manām vajadzībām. Un jā, tad es man nenāk pilnīgi nekāda ideja, kā es varētu taisīt šo vietu. Savu guļam istabu vai vienkārši istabu, kur būs viens čests, kur ir mans vietas, kurš man vajag. Lai neaizņemtu enter čestā vietu. Es īsti nevaru izdomāt, kā viņas taisīt, kā šo istabu taisīt, cilvēku kreatīvā bija domājis, ko vajadz istabas plānus. Bet nekas nenāca prātā, pilnīgi nekas. Tāpēc, kā jau teicu, es varbūt to darīšu livestreamā. Varbūt to neteicu, bet droši ieminējos par to. Un jā, tad, ko mēs varētu vēl darīt? Es tā kā domāju, ko mēs šeit varētu izdarīt vēl. Es gribu uztaisīt vēl vienu māju, tā kā, tikai es nezinu, kam māju. Piemēram, es varētu uztaisīt stalli. Jau, stallis. Tā kā šeit kaut kur stalli varētu uztaisīt, kur varētu audzēt savas stilīgās. Man vēl nav ko audzēt, bet es domāju izaudzēt tur zirgus. Tā kā būs zirgu ģimenīte tajā stallī, bet diemžēl ir viena problēma. Es nezinu, kā atkal stilu veidot stalli. Es vienkārši nezinu, kā izveidot stalli, sāksim ar to. Varbūt es bišķi padomāšu, varbūt vienkārši pamēģināšu šeit sākt būvēt. Man diemžēl nav ar ko sākt būvēt. Bet jā, kaut ko sākšu būvēt, darīt, varbūt kaut kas arī sanāks. Tad es nezinu, vai man taisīt šeit arī maziņu villager, tāpat kā iepriekšējā sezonā. Es gribēju uztaisīt daudz, tur ir daudz ļaunu cilvēku, lab, tie nav cilvēki. Un jā, tad es nezinu, ko īpaši darīt, tur varētu taisīt kaut kādu, tā kā villagers arī kaut kur vajadzētu atrast un sabāst tur viņus iekšā, lai viņi staigājas pa pilsētiņu. Es īsti nezinu, vai tas būs iespējams tik ātri, bet daži plāni. Oh, trīs bīni jāiestād. Tie ir plāni uz nākotni. Tad labi, tad ko es varu darīt? Es mēģināšu kaut ko uztaisīt tajam čestrūmam. Nē, bet savai guļam istabai. Un skatīšos, vispār šitas ir jāpapēc. Jā, skatīšos, kas ir jādara. Un jā, tad es kā parasts Fīvs slidinājos apkārt, meklēju savu laimi un atradu šito vietiņu. Es nezinu, kas tā tāda ir, man liekas, tā ir tā vieta, ko es tur runāju iepriekšējā epizodē, ka Misterijs uzbrūk, nē, kāds Misterijs uzbrūk, ko Misterijs ir atradis. Šitā, man liekas, ir dimanti, te varbūt arī bija tas tā enchanting tables, jo man Misterijs rakstīja, vismaz varbūt viņš pat video to teica, ka te viņš ir atradis izsācis tur enchanting tables, tur dimantus, galvenais grib dabūt dimantus. Varbūt, bet nākotnē, mēs no šitās vietas varēsim uztaisīt. Kaut kādi spawneri, varbūt, nezinu, reku kūka. Kūkas, jā, man patīk kūkas. Žāk, viņš ir teikt tik daudz, es pamanīju. Jā, te ir ļoti daudz spawneri viens otram, tu varbūt te varētu uztaisīt kaut kādu fermu, bet es neesmu, nezinu, to 100%. Reku čests, kas tie čestā ir. Nekas īpašs, pilnīgi nekas. Labi, tad es droši vien, kad te viss tās drausmīgi liels šitā visa vieta, tāpēc nezinu, vai būs interesanti skatīties, kas atradīšu dimantus, būšu apakaļ.
Es te staigāju apkārt un uzmanīju, ko es atradu. Dimantus! Urā, dimanti, dimanti! Te ir tik daudz, viņi man ir... Jā, šis ir īstais pikeks. Jā, te ir viņi tik daudz. Esmu priecīgs, Fīvs, tas ir mans mērķis, bija atrast dimantus. Es arī te ļoti daudz blazerodus esmu atradis, un te ir ļoti daudz spawnēt, te ir nenormāli daudz spawnēt. Bet jā, cik es dimantus gal galā dabūšu? 34, pagaidām 36. Mirsti! Ko viņš man uzbruk? Neuzbruc man! Ir beigts. Un to skelets kaitinoši. Tā nepatīk, ka skeleti vienkārši aizšauj projām. Tevi. Kad tur kaut kāds blaze, cerams, ka viņš man neuzbruks. Es ļoti ceru, ka viņš... Kur viņš ir? Kur viņš ir? Ā, viņš ir tur kaut kur. Te ir Iron Miners. Skelets. Ā, man liekas, viņš ir apakšā vispār tas blaze. Es nezinu, izrakšu pēdējos dimantus. Cik es dabūšu no šiem dimantiem? 47, 48. Jā, iemetīšu to Ender chestā. Un jā, tad laikam, pagaidām, tas arī būs viss šai vietai. Jo es nezinu, vai šeit solo atradīšu dimantus. Es nezinu, kāda būs mana veiksme, tāpēc jā. Satiksimies jau bāzē. Un jā, tātad man teica, ka man jānāk ir uz bāzi un man ir kaut kāda dāvana bāzē. Es tikai nezinu, kur meklēt viņu. Droši vien manā chest roomā, varbūt kaut kur citur. Hello? Nē, vēl govs nav izaugušas. Un tad droši vien, ka nē. Jo es pameklēju tajās vietās, tur nekā nebija. Kaut ko te redzu, jā, reku, kaut kāda sīkais kaut kāds. Fīfucis. Fīfucis? What? Ar ko, kā viņi te uzradās? Modern Irons un Americano. Pagaidām viņi atrada man viņu sīko. Man teikt jārūpējas pa vēl vienu sīko. Es tā esmu gatavs izaugušai dzīvei. Labi, viņi viņu turēja krātiņā vai kaut kur. Šitos at instamainot var. Ok, es nezinu, gudī, ko man tagad darīt. Es viņu aizvedīšu apakaļ tur, kur viņai jāiet mājās. Vienalīgi dažas lietas jau un pilns inventoris. Es tikko kā atnācu no ceļojuma. Tur tālāk nekā vairs nebija interesanti, tāpēc jā, es devos mājās. Es dabūju kaut cik goldu, tas droši vien, ka ir labi. Un ļoti daudz dimantus, daudz dimantu. Un jā, tad, laikam, šis ir mans pārsteigums, man ir vēl viens sīkais. Čat. Analiz... Wow. Hello. You're the funniest person alive. Yeah, I know. Nu ir labi, mums ir tagad vēl viens sīkais. Tikai, pagaidiet, kur ir mana tā te? FIFA cīte. Es viņu nevaru atrast. Hello? FIFA cheaty? Viņa šeit stāvēja, es atceros, ka viņa šeit visu laiku stāvēja. Viņa aizgāja projām. Viņa izauga un gāja doties ceļojumus. Viņa atrada labāku. Viņa atrada labāku. Vietu, kur dzīvot. Nu tiešām es viņu nevaru atrast, kur viņa ir. Viņa kaut kur pazuda pēkšņi. Labi, tikai nesakam to flowam. Flowai nesakam to. Vai piggy bomberam. Bomberai drīzāk, es nezinu, kā izrunāt to. Nu jā. Labi, tad man ir tagad vēl viens sīkais. Man vajag child support un nomaksāt pa FIFA cīti. Tā ir tagad FIFA cīs vai kā interesētas, nezinu. Vēl viens sīkais. Un tagad viņš vēl pie tam man ienīst tas sīkais. Un jā, tad šitai fermā viss klājas labi. Kā es redzat, viss ir čikiniekā. Labi tad, ja es saliktu visu pie čestiem savējo inventorī, salikšu savus dimantus, oh jā, dimanti. Un tad skatīšos, ko es darīšu tālāk. Tātad, kā jūs redzat, Fīvs ir nedaudz pastrādājis. Fīvs ir izjaucis veselu kalnu aiz muguras. Un tas ir ļoti tā kā ironiski, jo es taisīšu šeit kalnu. Tas ir tā kā diezgan nesaprotam vēl. Bet es izjaucu kalnu, lai uztaisītu kalnu. Fīv, ko tu dari? Tu esi dumšs? Plus mīnus, jā, es esmu dumšs, es to nenoliekšu, bet nē. Šeit es taisīšu tā kā... Tā kā zoodārzā, jūs zināt, tā kā, kur krokodili ir vai kaut kas tāds, tad terrain, kur viņi tā kā iztās tā kā īsti džungļi, un tā kā krokodili tur peldās apkārt, protams, ka viņiem tas nepatīk, viņi grib, lai viņus nogalina, bet nē, šī epizode nav par to, šī epizode ir par to, kad, labi, šis kaut kadrs droši vien tā var saukt, bet jā, te es uztaisīšu tādu maziņu skata punktu, kur te visur apkārt varēs redzēt tā kā dabu, te būs tā kā džungļi, tā kā bajomi džungļu bajams šeit būs, būs te kalniņš vienā pusē, otrā pusē varbūt turpināsies tas kalns tāds, ieloks, tā kā amfiteātris, jo es zinu pa tādus teicienus. Un jā, tad te būs dzīvnieki, tur skraidīs apkārt, un šitam būs tāds skata punkts, te būs divi logi, divi logi, divi logi, divi logi, un šeit priekšā būs logi, šeit viss būs atvērts, šeit ļoti daudz man aizies jaukt nost. Un tur būs tātad dzīvnieki šeit, te būs kalns tāds, labi, šitā nebūs tā visa vieta, bet šeit jau kaut kur sāksies tāds kalns, kurš jās tā kā apkārt, vienkārši man tik daudz vajadzēja izrakt, lai to kalnu padarītu telpisku, ne jau parastu, vienkārši tādu sienu. Bet, lai kalns ietu tā kā īstajā Minecraftā, tā kā naturāli tā.
Tāpēc jā, man tagad ir vēl ļoti, ļoti daudz darba. Man jāizrok ir griezti līdz 10, nu kādiem vismaz 10 bloki. Vismaz, ah nē, vismaz 16 bloki tas bija. Tas ir ļoti traki. Es jau viņu uztaisīju single playerī plus mīnus, bet es viņu nenokopēju. Es vienkārši domāju, tā kā idejas single playerī, kā es varētu uztaisīt savu bāzi un, un jā. Man liekas, ka iztīsies smuki, tāpēc es skatīšos, ko es varēšu izdarīt. Tas darbs aizņems man ļoti ilgu laiku, tāpēc es nezinu, vai tas ir vispār vērts šitai vietai. Jo šodien es tikai nākšu gulēt. Droši vien tas ir vērts, jo man katra nakts jāguļ. Kā jūs redzat, Hardlines ir serverī. Urā, mums jauni SMP biedri. Es nezinu, vai es jums to pateicu, bet jā, jauni SMP briedi ir. Briedi? Jauni SMP brieži. Jā. Nē, ir jauni SMP biedri. Ozits un Hardlines LV. Vai TV. LTV, jā. Tad, jā, cerams, ka viņi uzliks drīz video. Izlaidīs, neuzliks, jā. Tāpēc, jā, ceram, gaidam. Gaidam jauno video. Jā, tad, cilvēki, uzminiet, kas ir vēl strādājis. Fīvs. Es tikko kā esmu nomainījis skinu. Esmu tagad Ziemassvētku Fīvs. Nezinu, vai jums patīk vai nē, bet... Es nezinu, vai es gribu atstāt šitādu skinu. Es gribēju atrast kaut kādu cepurīti, kurus varētu uzmaukt virsū, bet man liekas, šitā nav īstā cepurīti, ko es meklēju. Jā, pamēklē būs vēl vairāk cepurītes. Un šitas krekls nāca līdz, tāpēc es nezinu, viņu uzvilku, viņš ir silts. Fīfam ir parasti augsti, kā es redzu manī īsie šortiņi. Tie ir tie tenisistu šortiņi. Ej, man kurpes vajadzēja uzlikt arī ziemas, bet nē, es aizmirsu. Labi, tad ko es esmu darījis? Pagadām iztās pēc bišķiņ pēc kakas, kā jūs redzat. Šeit būs jumts, tāpēc nebaidieties līdz šitienai, nemaz nevarēs redzēt, šeit būs tā kā... Te ir ļoti daudz darba jātaisa, es veselu, var teikt, kalnu pārtaisa pret vēl vienu kalnu, tikai apgriezt otrādīgi. Ja tas kaut ko izskaidro, ja nē, tad nekas izdzīvosim. Tātad šeit būs česti, šeit nekas nebūs. Un šeit būs, šitas būs galvenais skats, te būs džungļu koki, tādi, te būs vaini, tā kā nokarāsies lejā, šeit būs tā kā tropisks viss, te būs arī koks, kur šitas bloks ir, te būs kaut kur koki sabāsti, un šeit. Es nezinu, kā jums patīk, man piemēram pagaidām liekas kaut kas, te būs kaut kas labs. Te būs, reku, ūdens iepildīsies iekšā, te būs viss ar dirtu, nu ar grāsu kopā, tāpēc, ka, reku, jau spredojas grāss. Cerams, ka viņš ātrāk te nospredosies, ja. Te ir viss, nu man ļoti patīk, kā šis izstāsts, kad es kaut ko, es tikai uzcēlu vienu, labi. Es kreatīvā sāku kaut ko randomā likt blokus, un es domāju, kā uztaisīt savu guļamistabu, ja, šitam te, piemēram, būs gulte. Es randomā liku blokus, un pēc tam es kaut kādā veidā izdarīju šitā vietu uztaisīt. Te būs vēl stones tāds ies uz augšu, un vispār te būs beigts stilīgi. Tur ūdens tecēs lejā uz šitien, un šito es tikko kā izdomāju, tāpēc viņš tāds nepabeigts ir. Pilnīgi tā kā randomā kaut kas tur ir. Te viņš ies kalnā, pēc tam iekšu to kalnas atkal izsitīšu kaut kāds 4-5 blokus un uztaisīšu viņu kopā, lai savienojas. Un jā, tātad, man ir ļoti daudz darba jātaisa, vēl ļoti daudz darba. Pirmkārt, kā es redzu, šeit kaut kāds kubiks vienkārši, kas mistiski turās, tos arī noskrūvēšanos, a.k.a. paņemšu un izsitīšu. Un man ir liels, liels darbs priekšā. Man vajadzēs ļoti, ļoti daudz dirta. Es gribu šo kalnu pagarināt pāri šitajienai tādu gigantisku kalnu. Izklausas tā kā baigi nereāli, bet nē, tas ir reāli. Fīvs to izdarīs, ticiet man. Fīvs ir īpašs cilvēks. Un varbūt, man ienāca prātā, tā kā varbūt te būs tā kā ieeja lejā. Oh! Fīvs tikko kā izdomāja super epiku vietu. Tā būs tā kā otrā bāze, kaut kāds tur super kruts īstareks. Tātad varbūt šeit būs kaut kāda ieeja, kaut kāda poga, tu nospied, attaisās durvis, tu ieeja iekšā šī terēnā. Un kaut kurreiz kaut kāda koka būs tā kā lejā. Oh, trepes lejā. Un tad tur būs tā kā secret bāze, pa kuru neviens nezinās, tikai zinās tie, kas skatās šos video, a.k.a. tad visi zinās. Labi, jā. Labi, tad es tik daudz jau runāju. Jāsāk atkal strādāt. Tas jau aizņem tik ilgu laiku, es nezinu, cik es nospēlēju par šo serveri esmu. Dažiem, ka netik daudz, 2,27 nav tik drausmīgi daudz, bet jā. Labi, tad turpināšu strādāt. Un jā, tātad tas ir aizņēmis jau kādu laiku, bet es uztaisīju šeit visu. Gandrīz. Pēdējais, kas paliktas, ir sastādīt kokus. Tas nebūs tik grūti. Nē, tas vispār būs tik grūti, jo es gribu te jungle kokus sastādīt, jā. Bet ir viens prikals, ka man nav jungle vispār saplingi. Man bija 3 saplingi, es viņus iestādīju un no tiem kokiem neizkrita pilnīgi neviens saplings. Tāpēc jā, man liekas teikt kaut kur blakām džungļi. Šeit kaut kur ir džungļi. Low, nē, tas templis. Šitas arī nav džunglīno. Šeit nav džungļi. Nē, šitā ir kāda blaze. Pagaidiet, kāpēc šitā mapa ir tik neatīstīta. Es tik šeit biju eksplorot. Ā, reku, te ir džungļi. Es to es atceros, kur kaut kādas salas bija džungļi, varbūt tur šitās salas. Bet jā, tad varbūt tur šitās. Es īsti neatceros, kur salas bija džungļi, bet jā.
Es aizbraukšu līdz turienei, pastīšos, pamēģināšu dabūt saplingus un parastus līvus, un tad došos apakaļ uz savu bāzi. Bet jā, pagaidām iztīsies stilīgi, ja šeit šitiem būs česti kaut kādi random, te būs mana gulta, un te būs kaut kāds parasti griestis, es nezinu, vēl neesmu izdomājis kādus griestus taisīt, bet jā, un šeit būs viss tā kā dabisks. Man liekas, ka būs ļoti forši, cerams, ka izdosies viss. Labi, tad es braucu ar laivu tagad meklēt saplingus. Tātad, kā es redzu, mans skins ir saplīsis, es nezinu, kāpēc visas pilnīgas melns. Ripskin. Labi, es viņu varēšu pārlikt pēc tam, kur man esmu kurpīt, sado manas kurpes. Jā, tātad, ko esmu izdarījis pagaidām? Neko, jo es domāju, kad šajā epizodē tas arī būs viss. Wow, tāds transactions, bet es neko nevaru izdarīt, es aizlidoju uz to vietu, kur likās, ka ir džungļu koki, reku tā ir mystery bāze laikam. Es aizlidoju uz to vietu, kur man likās, ka tā ir džungļu vieta. Kāpēc kartē nesaglabājas? Kāpēc kartē nesaglabājas? Jo es šeit biju aizlidojis uz šito vietu un pēc tam lidojuši tur apkaļ šitādā veidā. Un tur bija tā kā iztījās tie pēc džungļu kokiem, bet īstenībā tie bija augu koki, tikai tā kā auga tā kā džungļu koki. Ja saprotu, ko es domāju. Un jā, tātad, kad atnācu uz šīdieni apakaļ, es redzēju, kad, nu es šitien atspaunojos un atceros, ka durvis bija aizvērtas. Es šeit atnācu un pamanīju to, ka durvis ir vaļā stāv. Tātad kāds ir šiverējis pa manu bāzi. Cerams, ka neko nezog, es ļoti ceru, jo man viss katrs bloks ir vajadzīgs. Bet jā, tātad. Starp epizodēm es izdarīšu dažas lietas. Pirmais, saudzēšu kokus, pēc tam atradīšu tos vainus, pēc tam salikšu varbūt, nu šeit visu apkārt zāli, izaudzēšu, ieliekšu ūdeni, uztaisīšu šeit čestus tādus, šeit gulti ieliekšu, uztaisīšu jumtu, un tad jā, tad šis projekts būs pabeigts, es jums epizodes sākumā parādīšu, nākamās epizodes sākumā es jums parādīšu, kā šis viss izstās, tāpēc labi, paldies, skatījāties šai šo SaiDSMP epizodi. Ar jums bija FIFA Rino, a.k.a. FIFA Cītis, a.k.a. FIFA Rino, un atā.